kā vispirms es palūktu ieņemt vietas pie šī apaļā galda. Politisko spēku pārstāvjus. Un tad jums tiks piedāvāta iespēja, teiksim, 5 minūšu laikā, nu, varbūt nevienotības partijām, tur plus 2 minūtes, izklāstīt savu pozīciju. Lāča kungs, vai jūs varētu? Tā, tur no saskaņas centra arī tika aicināti cilvēki, bet viņi tur kaut kur droši vienu vēl. Belēviča kungs, nevar redzēt, bet, nu, tad vispirms, nu, stādīties priekšā, varbūt skatīsies arī kāds, kurš nepazīst mūsu to kontekstu politisko, un tad 5 minūšu laikā, plus minus, tur dažas minūtes, izklāstīt savu savus uzskatus, savas pamatēzes par Rīgu, pamat jautājuma, pamatēmas kultūra kā identitāte kontekstā. Nu, varbūt tā kā vienotība sāka, tad nu, mēs uzskatīsim to, kā tādu nu, turpinājumu. Ja? Lūdzu, Elvēta. Jā, paldies, pirmīt, Elvēta. Priecājos jūs visu šeit redzēt. Man šodien kādam no tādiem izklaides portāliem prasīja, kas ir tā grāmata, kas visiem latviešiem jāizlas. Un es teicu, tāds, ka citādi grāmata, kas visiem latviešiem jāizlas. Bet es teicu, Augusta Deglava Rīga. Jā. Un kāpēc Augusta Deglava Rīga? Tāpēc, ka ir jāredz, kā latvieši vispirms piedrojās taisīt kultūru, tad, kad viņiem valsts vēl vispār pat miglainā nojausmā nebija. Un no piedrošanās un kultūras dzīva valsts. Un tādēļ kādreiz es domāju, kāpēc tomēr tajā pirmā pasaules kara izpostītajā Latvijā jau, ja nemaldos 22. Gadā, tika nodibināts ļoti ievērojams naudas fonds, kas bija valsts prēmijas kultūra. Man šķiet, ka toreiz, kad valsts bija tikko dzimusi, tā apziņa, kāpēc Latvija vispār pastāv, bija daudz skaidrāka nekā 90. 91. Gadā, kad mēs valstu atjaunojām. Un man šķiet, ka viens kritisks brīdis bija 2009. Gads. Kad Ints bija kultūras ministrs un es tajā laikā vadīju Nacionālo kultūras padomu. Un kad bija tā slavenā funkcija vērtēšana, un tur visādi labtircīgi cienījami cilvēki, ne jau tikai ierēji, ne jau politika, pašvaldību pārstāvi, vērtēja, kuras valsts funkcijas ir svarīgas, kuras vidēji svarīgas un kuras ir mazsvarīgas. Viņi novērtēja, ka kultūra ir mazsvarīga. Un man šķiet, tas bija tāds trauksmes zvans, lai kaut kā pamostos un saprastu, ka kaut kas nav kārtībā, jo ne jau kultūra pastāv tādēļ, lai uzturētu māksliniekus. Tas varbūt ir trešķirīgs jautājums. Kultūra pastāv tāpēc, lai pastāvētu valsts, jo visu pārējo, piemēram, biznesu nodarboties vai, piemēram, es nezinu, bērnu saudzināt vai viņus izglītot. Mēs jau varam jebkur citur. Vienīgais, ko mēs nevaram darīt nekur citur, ir latviešu valodu un kultūru. Un tāpēc man šķiet, ka ir ārkārtīgi būtisks tās debats, kas ir tagad drusku jau sākušās, un es domāju, rudenī nopietni turpināsies Saeimā par Satversmes preambulu. Jo tas nodoms ir Satversmes preambulā noformulēt, kāpēc pastāv Latvijas valsts. Un līdz šim trāpīgāko formulējumu, kāpēc pastāv Latvijas valsts, es esmu lasījusi Igaunijas konstitūcijā, kuras, kā cik ir pieņemta 90. Gada sākumā, jo viņu autoritārais prezidents atšķirībā no mūsējā, kas vienkārši apturēja Satversmi, pagūto Satversmi sajaukt, samaitāt Igauniem. Viņiem bija 90. Gados, tā kā lietuviešiem, drusk citiem, es te jāraksta jauni, viņi labāk varbūt saprata, ka ir
jāieformulē būtiskās lietas. Un Igaunijas satversmes konstitūcijas preambulā ir viens no četriem punktiem, tur ir arī tiesas un demokrātija. Igaunijas valsts uzdevums ir nodrošināt igauņu valodas, kultūras, valodas, kultūras pastāvēšanu cauri gadsimtiem. Ļoti skaidri noformulēts uzdevums. Man šķiet, ka izējot cauri tiem padomu laikiem, kad kultūra bija lielā mērā tāds pārpalikuma labums, mēs šo esam pazaudējuši. Tad, kad es domāju, cik man laika? Minūte. Jā, tad, kad es domāju par Rīgas identitāti un Inceri pateica to svarīgo, ka un tas deglāb Rīga ir arī interesanti tāpēc, lai saprastu, kā Vācu Rīga pamazām kļūst par latviešu Rīgu, tāpēc, ka tikai 19. Gadsimta otrajā pusē pirmo reizi latviešu sāka veidot pusi no tiem iedzīvotājiem vai vairākumu pat. Kad es domāju par Rīgu, es gribu, lai Rīga ir krieviska, tādu kādu tā ir Maskačkā. Es gribētu, lai Rīga ir ebreģiska, bet manuprāt, tas ir, nu, diemžēl tas ir iznīcināts. Rīga ir vāciska. Tad, kad mēs runājam par Rīgu kā Latvijas Nacionālās demokrātiskās valsts galvaspilsētu un latvisku, un tas nekādā ziņā neizslēdz visus tos vaipstus, kas ir mums Rīgas sejā atstāt, un tā ir tā mūsu bagātība, tas, kas mani kaitina, un kas man nepatīk, ka Rīgā, ka joprojām ir pārāk daudz padomisko vaipstu. Tie nav grieviskie, tie ir padomiskie vaipsti, un no tāda mums jātiek vaļā. Paldies, Alvērtus kundzi, jūs tā ļoti precīzi turpinēja to Daldera kunga tēzi par Rīgu, ka Nacionālas valsts galvaspilsētu. Tagad, lai mēs saprastu, ko pateica vienotības pārstāvji, kādas 5 minūtes ir iespējā uzdot jautājumus ar formulējumu, vai es pareizi sapratu to, ko teica vienotības pārstāvji, vai nu, cilvēkiem, zāle ekspertiem, faniem ir vēlme, teiksim, uzdot šāda veida jautājumus, lai precizētu tos formulējumus un uzstādījumus. Lūdzu, vai ir jautājumi? Var jautāt jebkura no trijām valodām, kuras es pārvaldu, bet atbildēs arī tu. Izvēlēsies atbildes valodu. Итак, кто? Анна Соболева, психолог. Я бы правильно ли поняла вас, когда вы говорили о том, что хотели бы изжить советский дух, советские черты, которые есть в нашем городе. Это касается градостроительства, касается ли это такого увеличения города, которое произошло за 20 век, в тот момент, когда именно советский период здесь строились районы, ну и, соответственно, люди живут в них и сейчас. Вы полагаете, что их нужно снести или как бы... Каким образом изжить эти черты вы хотите? Ну да, прежде всего, спарку кожу, вот этот... Ка, не, вообще, варку целую, который шукает там, Клаус, если я скатаюсь, есть этот... Теши кадус падлонью периода вайпштус, jūs gribētu nu, likvidēt Rīgas seja, transformēt, izmainīt, tā ir apbūve vai vēl kaut kas cits. Padomju laika apbūve, tātad elektrisko. Man šķiet, ka to apbūves problēmu ir risināt visvienkāršāk, kaut arī visdrārgāk. Jo patiesībā tās mājas jānosiltīt. Un tad ir jāpazudīs, un tās pārēs nekādā ziņā tev jādojauts, jo kur tad tie cilvēki dzīvos. Es runāju drīzāk par tām zīmēm kultūra telpā, kas noteikti ir arī vēl joprojām zīmes no mūsu arī iekšējās pasaules. Cilvēks jau veido to vidi. Un runājot par kultūra telpu, tas ir gan plānojums, Jo es varu mājas nosiltināt pēc 15 gadiem
tur neviens vairs neatpazīs viņus kā padomiskus. Es runāju arī par cilvēku attiecībām un attieksmi pret savu vidi. Par to, ka, jo normāls padomu cilvēks aiztaisīja savus durvis un gaidīja, ka nav pārvaldu visu izdara. Viņš nedrīkstēja piedalīties. Viņam nebija iespējams piedalīties. Man liekas, tas ir kopums, kurā es redzu gan attieksmes jautājumu, gan vidas, gan arī pat vidas plānošanas jautājumu. Bet ne, mājas nejauksinos. Paldies. Vēl jautājumi, teiksim, pozīcijas precizēšanai. Lūdzu. Pēdāties priekšu, Lūdzu. Alks Salas, Jūris. Es pat no funkciju vērtēšanu, man tas likās diezgan tā narastnādis. Pieņemsim, ka ir vienots organismus, tad kas tiek pirmstīgs, kam ir svarīgāks? Deguns vai jauks? Ats vai stiks? Īķis, piemēram, vai gaisa, vai arī rokas īķis? Nu, jebkura nozarīga jāatpakaļ tā, kā viņa ir jāatpakaļ, un visi skatīt, kā aizdomāties kaut kā tādā veidā, vērtēt valsts funkcijas, kā svarīgāks un mazsvarīgāks. Tas tā, man liekas, diezgan... Bet jautājums, vai es kā jūs pati to vērtējat? Kādi ir vērtēšanas kritērija? Nē, es saku, ka kā vienotam organismam, jā, var kaut ko vērtēt, kas ir vairāk svarīgs un kas ir mazāk svarīgs. Man liekas, katram ir jāpievērš tik daudz uzmanības, cik ir vajadzīgs, vai ne? Nu, te jau es saku, šeit es redzu jau polēmikas viedīgus, bet, nu, kādi ir tie kritērija, kuri ļauj izvēlēties prioritātes? Es sapratu, ka tas ir vērtības jautājums un sapratu jūsu attieksmi. Tāpēc jau pēc tās atcēlās milzīgs skandāls, ka tā nevar vērtēt valsts funkcijas. Bet man šķiet arī daudzi intelektuāļi saprat, ka kaut kas nav kārtībā ar to domāšanu cilvēkiem. Jo novērtēt kultūru kā milzīgi jomi, jo tur bija jautājums, kā mazināt naudu budžetā krīzes, kad bija dramatiskākajā brīdī. Kā mazsvarīga funkcija. Man šķiet, tas arī atmodināja daudz, varbūt svarīgas sarunas par to tēmu. Un man jau liekas, ka tomēr arī valsts pārvaldē tā izpratne ir mainījusies. Arī dēļ šī tā skandāla, kas toreiz tur sākās 9. Gadā. Tā, vēl jautājumi, bet par pozīcijos precizēšanu, nevis polemikas, teiksim, uzsākšanu. Un tagad nav vieta kritiskiem vērtējumiem, polemikai, bet tikai precizēšanai. Lūdzu. Stādāties priekšu. Ludmila Kartunova man sauc RTU Zinātniski pētnieciska centrs strādējumu. Es pilnīgi piekrietu Sarnietī par to, kā vide rāda kultūru. Un tas nav tikai mana domas, franču filosofs Lurie sevišķi pasvietroja to, kā vide un daba veido kultūru. Tieši tā. Bet kas? Daba nav stīva, nav tādā nemainīga, viņa visu laiku mainās. Ko jūs gribat precizēt? Es gribu precizēt. Tagad nevajag runāt. Nē, es gribu. Cita tad es nevarēšu. Tātad es gribu precizēt, vai jūsu programmas ir ieliktas doma par to, kā ievērot vides izmaiņas. Tas ir vien. Viņas ir milzīgas un viņas maina arī kultūru. Teiksim, kā paveikt tādu lietu, ka mums drausmīgi aug neadekvātu cilvēku skaits, un tas ir arī saistīts ar vides izmaiņam un vides faktoru neievērošanu. Ja tas būtu, tad tas mēs varam balsot ar Dievam rokam par šo programmu. Jā, paldies. Tagad vides politikā, vienotības politiskajā piedāvājumā. No konkrēti atbildot, mūsu programmā ir punkts, ka pie visām sabiedriskajām
celtnēm budžetā jāparedz 1% vidas mākslai. Tas nozīmē kopā ar sabiedrisku būvi rodas vidas mākslas objekti, kā tas ir Skandināvijas valstīs un arī Vācijā. Bet es atbildēšu uz jūsu jautājumu plašāk, jo, ja mēs runājam par dabu plašākā nozīmē, daļa no dabas ir arī cilvēka apzīme. Un cilvēks nevis tikai veido vai māksla veidojas reaģējot uz to ārējo dabu, priekš tam jau ir mākslinieki, kas rada to, kas nekad nav bijis. Tas nav māksla. Māksla rāda kā tādu alternatīvu, kas reizēm, nu mēs taču zinām, ka es, cik bieži saku, es arī tā varu uzmālēt, ja? Jo tas tracina, tas izaicina. Māksla rāda alternatīvu domāšu, tāpēc arī ir mākslinieki vajadzīgi, lai kādi viņi būtu minoritāti, vai tas būtu vienalga teātris, vai tas, kas mums satracina un rāda jaunu, vizuālo, nezinu, priekšstatu rada jaunas domāšanas veids, rada to, kā mēs paskatām. Piemēram, Nacionālā bibliotēka, kura tik daudz uz tracīm un izaicīm, viņu nevar neredzēt. Nu, jā, mēs varam teikt, kas mums ir tagad kaut kas ārprātīgi dārgs, mums uzspiest, un ko mēs tagad darīsim. Bet tas mums piespiež, tas kaut ko izdara ar ļoti daudz cilvēku apziņu, pat ja viņi nepadomā. Laikmatīgās mākslas muzejas Rīgā, tas noteikti iespaidot cilvēku apziņu, pat ja viņu apmeklētu, mazāk kā tādu no Rīdziņiem. Un tas ir politikas uzdevums dot iespēju šiem intelektuālajiem mazākumam kaitinot, uzbrūkot, spridzinot, virzīt uz priekšu. Mēs šeit neesam tikai, mēs neesam kaut kādu kultūru no konzervumu. Kultūra ir arī tas, kas rodas mūsdienās un veido to mūsu domāšanu. Mm-hmm. Jā, paldies, Kādētas kundze. Pats pēdējais jautājums, Lūdzu, Breslovs. Gerčins Breslovs, pasniedzījis. Kādētas kundze, vai jūs nesatliet kursa, ka to, ko jūs saucat par Nacionālo bibliotēku, tas nav bibliotēka? Vai jums ir zināms, ka tur lasītājiem un grāmatam atvēlēt no 27% platības. Procents jums nemācēju šobrīd tieši nosaukt. Nacionālā bibliotēka ir pietiekami liela būve, lai tur varētu pārvākties visu bibliotēkas krājumi. Tā ir skaitā ne tikai no nacionālās galvenās ēkas, bet arī, kur viņi ir izmētāti pa pārējām Rīgas dažādām lūvēm. Otrkārt, bibliotēka tātad ir vieta, kur būs pieejama informācija, kas nav katram pieejama internetā. Tas ir pilnīgs blefs. Zinātnisko žurnālus nevar pasūtīt un nevar atļauties pasūtīt visu internetā. Otrkārt, bibliotēka ir vajadzīga tāpēc, ka bibliotekā šodien nav noputējuši tantiņas, bet gan gidi tajā ļoti sarežģītajā informācijā, jo šobrīd galvenais nav informācijas daudzums, bet gan saprast, kas tev ir svarīgs, kas ne. Treškārt, bibliotēka ir vieta, kur intelekts rīvēsies ar intelektu un cirksts šķīdīs un radīsies daudzas jaunas vietas, jo tur būs bibliotēka būs telpa, kur satiksies ne tikai grāmatas vai, es nezinu, informācija ar lasītāju, bet arī visas mākslas, visu veidu intelektuāli. Tā ir skaitā 24 stundas dienaktīva pats. To nezinu, būs atvērts arī vienu lasītāju. Mm-hmm. Paldies! Līdz ar to vienotības uzstāšanas šo reizi beidzu. Es, teiksim, numerīju, cik laika aizgāju jautājumiem, tad citiem runātājiem arī būs tādas pašas iespējas. Nu, tagad, kas grib uzstāties? Lāča kungs, Alberga kungs? Labi, tad Lācis ir tuvāk. Andris Lācis. Es šeit pārstāvu un tiku uzaicināts kā eksperts. Tāpēc sagadīšanās pēc
Protams, es arī startēšu pašvaldību vēlēšanās un startēju no Nacionālās apvienības, bet es gribu paust šeit savu viedokli par kultūru telpu. Protams, kāpēc, būdams būvinženieris, es esmu pēc profesijas, gribu un atļaujos runāt par kultūru telpu un kultūru. Tāpēc, ka ilglaicīgi esmu strādājis Rīgas pašvaldībā, esmu attīstījis gan Rīgas mākslas telpu, kas ir zem Rāslaukuma pagrabā vai pazemē, gan Melgaunam attīstījis un pārvaldījis, gan kinoteātri Rīga, šodien saucās Splendid Palace. Pilnībā esam atjaunojuši par daudz simboliskākām naudiņām nekā šobrīd kultūras objekti tiek atjaunoti. Un kongresa nams ir bijis arī manā pārziņā un arī visu šo darbu organizēšanu un pārvaldīšanu par kultūru. Tātad uzskatu, ka šobrīd vide, mēs jau runājām, dzirdējām šo vārdu, vide un cilvēki veido šo kultūru telpu, kurā mums ir jādzīvo un kuru mēs attīstām. Viennozīmīgi šī ir kultūra telpa, kurā attīstās vienīgā kultūra telpa, kurā var attīstīties latviešu valoda un latviešu nācija. Tāpēc viennozīmīgi ir jābūt prioritātei šīs nācijas attīstībai un arī valodas pilnveidošanai un valodas pielietošanai. Paralēli, neapšaubā, Rīga ir multinacionāla pilsēta, un es gribētu runāt nevis par valsti, bet tieši par Rīgas pilsētu, jo es viņu nedaudz pārzēju. Jo multinacionāla pilsēta ir, protams, gan krievi, gan ebreji, gan dažādi tautu, citu tautību cilvēki, kas šeit ir veidojuši šo pilsētu, kas šobrīd šeit dzīvo šajā pilsētā, un kuriem ir tiesības ietekmēt jebkuru lēmumu, un kas šobrīd notiek šajā kultūra telpā. Ne tikai īpašam apsaimniekošanā vai īpašam veidošanā. Un šī kultūra telpa šobrīd, ja mēs runājam par nākamo četrgadu, jā, kad un es domāju, ka mēs šobrīd lielākoties esam tiesīgi runāt par nākamo četrgadu, par Rīgas pilsētu, kad pārvaldīs jaunā deputāta sasaukuma cilvēka. Šī kultūra telpa tātad ir četrgadi, kas izveidos gan Rīgu kā kultūras galas pilsētu nākamajā gadā parādīs Eiropai, kas mēs esam, ko mēs varam izdarīt, gan arī sagatavos šo pilsētu kā valsts galvas pilsētu svētkiem, kad Rīgai un valstī kopumā būs liela jubileja 2018. Gadā. Es domāju, ka veseli virkni objektu šobrīd Rīgā ir nepieciešami, lai mēs varētu pilnvērtīgi sev parādīt gan paši sev, gan arī saviem ciemiņiem, un arī justies kulturālā. Šobrīd ir virkni nesakārtot objektu. Un lai varētu runāt par kultūru, ir jātiek skaidrībā, kas mums ir. Es domāju, ka pašvaldība un valsts šobrīd vispār nesadarbojas šo jautājumu risināšanā. Un domāju, ka jaunāka sasaukuma pašvaldības deputātiem, pašvaldības darbiniekiem noteikti ir jāsadarbojas ar valsts institūcijām, ar valsti, radot vienot šo te kultūru telpu. Par piemēru, es varu teikt, ka Vāgner zāle, kas ir viena izcila telpa, ir šobrīd super nolaistā stāvoklī, un paralēli mēs domājam, kādā veidā attīstīt atkal jaunas vietas, kur teātrim dzīvot un kur teātrim pārcelties. Tātad šis te nesēmnieciskums ir noteikti kaut kādā veidā tomēr jārisina, lai naudas līdzekļi, kas mums ir, nepārāk daudz varētu liederīt tikt izmantot. Vai ir jāattīsta, ir diskutabli šie te jautājumi, vai ir jāattīsta bijušās tabaks fabrikas telpas priekš jaunā teātra pārvietošanas uz neilgu laiku, tad paralēli neattīstot un neremontējot un atļaujot sabrukt Vāgner 200 gadus jubilējai. Par godu atļausim mēs sabrukt šeit te Vāgner zālē, kas ir Vecpilsētā. Un ne tikai Vecpilsētā, es domāju, ka ir jāiet uz apkaimēm Rīgā un jāattīsta un jāpiedāvā šis te kultūras piedāvājums, kultūra, tas ir arī sports, kultūra tā ir māksla, kultūra tā ir mūzika, kultūra tā ir, tas ir teātris, kultūra, tas ir mēs paši. Un jāpiedāvā apkaimēs vairāk šo te pasākumu, un šobrīd es arī paskatījos nākot uz šeit, kas kāds piedāvājums ir 2014. Gadā Rīgai kā kultūras galvaspilsētē. Nu,
Es gribētu redzēt konkrētību, vairāk konkrētību, ko mēs darām sestdienās, ko mēs darām svētdienās, katru sestdienu, katru svētdienu, kur mēs varam aiziet ar ģimeni, ko mēs varam piedāvāt paši sev un saviem līdzbiedriem un kolēģiem un draugiem, ko mēs varam piedāvāt, kā pilnvērtīgi sevi attīstīt, kā pilnvērtīgi sevi ieraudzīt un arī mācīties šajā kultūra telpā, kas ir Rīgas pilsēta. Es domāju, ka šie piedāvājumi šobrīd ir nepārāk pārliecinoši. Es domāju, ka šobrīd būs pietrūkst, lai 2018. Gadu veiksmīgi sagaidītu virkni kultūra objektu. Tas ir gan stadions, gan dziesmu sētu eskrāta, par ko mēs visu laiku runājam un runājam un runājam, un visu laiku atliekam, atliekam un atliekam. Kaut ko mēs sākam runāt par laikmatīgās mākslas muzeja Andrejsalā, mēs sākam pārmesties šobrīd uz triangulu pastro, nezinu, kāpēc pirkšana un pielāgošana šī ir muzeja vajadzībā, tikai tāpēc, ka privātajam investoram, kam pieder šī māja šobrīd, ir neizmantotas telpas un līdz ar to kaut kādā veidā atkal radīt papildus lodzi Rīgas centram, aizmirstot par ieguldījumiem, kas ir bijuši diezgan nopietni Andrejsalā. Un šādu neizdarību, šādu neizpratni, es domāju, ir diezgan daudz, un ja mēs varētu atrisināt paši ar sevi, pašvaldība Rīgas un valsts kopumā šo te kopsadarbību, gan attīstot stadionus, kas mums ir nepieciešami, gan attīstot dziesmu sētu estrādes, gan attīstot laikmetīgās mākslas muzeja telpas, vai domājot un risinot jautājumu par lielās ģildes remontiem, pielāgošanu simfoniskā orķestra vajadzībā, vai taisa nokrādā, veidojot kongresu namā Rīgas pilsētā akustisko koncertu zāli, vai šie līdzekļi šobrīd ir jāizdala, vai viņi jāparedz. Es domāju, ka tie ir prioritāri jautājumi, ar kuriem Rīgas pilsētā būs jānodarbojas kultūras cilvēki, ir jādod šie te padomi pašvaldības deputātiem, pašvaldības ierēģiem, un es uzskatu, ka tiešām būtiska sadarbība ir valsts un pašvaldība. Ja šī sadarbība notiks, ja viņa būs veiksmīga, tad iegūsim mēs pilnīgi visi, un Rīga varēs parādīties kā ļoti nopietna Eiropas galvaspilsēta, kas viņa arī šodien ir, bet tiešām šī reģiona centrs, uz kuru būs patīkami atbraukt viesiem un patīkami dzīvot mums pašiem. Paldies! Jā. Paldies, Lāča kungam! Tad jautājumi Lāča kungam. Lūdzu, Ludmila. Lāča kungs, man ir tāds jautājums. Vai jūs piekrītat domai, ka katram kultūras iestādēm jābūt veselīgam, nedrīkst būt draudzam? Es atvainojos. Lāča kungs, par to neko neteica. Tagad ir jautājumi pozīcijas precizēšanai. Šāds ir mūsu diskusijas. Es atvainojos. Kortunovas kundze, vēlreiz. Šajā diskusijas sadaļā jūs varat uz kādu laiku aizvilko, ja? Un pēc tam iesaistīties diskusijā. Ja? Tagad jūs varat uzdot jautājumus, lai precizētu diskusijas dalībnieku pozīcijas. Tātad, ja jautā par to, ko viņi teica, to, ko viņi neteica, vai ko jūs domājat par to vai šito, tas būs mūsu diskusijas nākamā sadaļā. Lūdzu, kad ir jautājumi? Zinu, ka šī jūs arī pieminējāt laikmatīgās mākslas muzeju. Tas, manuprāt, būtu ļoti labs, vai arī jūs tā domājat šo attīstīt Rīgā? Mikrofons. Jā. Vai mēs vai ar? Jā. Lūdzu. Laikmatīgas mākslas muzejas, tātad jūs pieminējat, lūdzu, kas tālāk? Kultūras cilvēki šobrīd viennozīmīgi definējuši, ka laikmatīgās mākslas muzejas ir ļoti sen jau nepieciešams Rīgas pilsētē, un viņš ir jāattīsta, viņš ir jārada. Ir jautājums par ko, kurā vietā mēs to darām, kā mēs to darām, kādiem soļiem mēs ejam, lai šo jautājumu beidzot atrastāt. Ir noteikti jāuztais revīzija Andrejsalā veiktajiem darbiem. Es neesmu neko dzirdējis par tiem ieguldījumiem, kas ir jau līdz šodienai veikti šajā šī muzeja tapšanā. Tur bija arī ne tikai muzeja tapšana, tur bija arī vesela virkne
darbu iepirkšā, kur šie darbi ir palikuši, vai naudas līdzekļi mēs tiek norakstīti, vai kas tiek notiek ar šiem darbiem, es nevaru atbildēt, es domāju, ka tas ir izvērtēšanas vērts. Un viennozīmīgi, ka jāpiek skaidrībā, vai šie līdzekļi, vai šis darbs, ko šodien arī kultūras ministri beidz Triangulu bastiona, pielāgošanai, izskatīšanai, pielāgošanai, atkal pielāgošanai, nevis radīšanai, jā, veidošanai. Bet es dzirdu vārdu pielāgošanu, šo telpu pielāgošanu laikmatīgās mākslas muzeja vajadzībā. Tātad ir jāizvērtē un viennozīmīgi ir jārāk. Tad drīkst precizējoši, tiem ir nedarīgs. Tagad nē, diskusija pēc tam, es atvainojos. Nav diskusija, precizēsim. Nu, tā, lūdzu. Guntis Tīna un Lielnieks sēdz. Es gribētu pajautāt, lausoties jūsos, jūs minējāt vienu objektu pēc otra, un man radās iespējas, ka jūsu izpratnē pietiks ar to, ka uzbūvēsim vai aizdalīsim naudu muzejiem, ēkām un tam līdzīgi, to šis kultūras jautājums atrisinās. Vai tā ir pareizi? Kodu? Tātad, kā es minēju, vide un cilvēki. Tātad, ja nebūs vide, tad šai kultūrai būs jāattīstīta pilnīgi savādāk. Ja būs vide sakārtota, tad kultūrai būs vieglāk strādāt. Viennozīmīgi, kultūrai jādod šī iespēja, kultūras cilvēkiem ir jārada šī vide, kur viņi var izpausties. Tie ir ne tikai konkrētie objekti, kuras es tam kā vienu nosauc, jā. Tie ir gan radošie kvartāli, kuri ir jāveido nevis pēc pārpalikuma principa, kā Andrejsalā mēs redzējām, kur jaunie mākslinieki, jaunie censoņi pēkšņi sāk strādāt, sāk veidot šo to kultūru telpu, un pēc pāris gadiem viņi tiek, diemžēl, paceltas cīras, maksas, un viņi pazūd no šī objekta. Šobrīd mēs, diemžēl, lai šo te kultūru attīstību ir jāredz šī te priekšrocība. Ja mēs viņam iedodam šo šobrīd spīķeru kvartālu, mēs ieguldot 5-6 miljonu, diezgan ievērojams naudas līdzekļus, un neradot viņiem garantijas kultūras cilvēkiem šajos spīķeros, kas ir privāti īpašums, garantijas, ka viņi varēs eksistēt un attīstīt šo te kultūru, radoši izpausties, dodot iespēju gan sev, gan arī saviem skatītājiem, klausītājiem, līdzjūtējiem attīstīties, izbaudīt šo te mākslu, kultūru, mūziku, kā es teicu, ir vesela virkne, šo te kultūru izpausmu veidu, tad es domāju, ka būs ļoti, ļoti sarežģīti gan naudas līdzekļu ieguldīšanas, lietderības izvērtēšanai un tā tālāk. Tātad ir jābūt šīm garantijām, lai cilvēki var darboties. Viennozīmīgi, ka telpa un cilvēki rada kultūru. Tā, vēl jautājumi. Ja jautājumu nav, tad es palūkšu, Lāčkungs, jūs precizēt. Teiksim, Elertes kundzei bija ļoti skaidra teize. Latvijas Rīgas identitāte kā nacionālās valsts galvaspilsēta. Tad galvaspilsētas. Nu, Daldara kungs pateica, Elertes kundze izvērsa šo tēzi. Tātad, jūsu, kā jūs raugāties uz šo aspektu? Rīgas kultūras identitāte ir nu, gan politiska, gan kāda. Nu, teiksim, uz šis, kā jūs atbildētu, precizētu, pamainītu šo tēzi? Viennozīmīgi satversmē ir rakstīts par to, ka šī ir nacionāla valsts. Un tātad prioritāte, es arī savu iepriekš teicu, ir šī te kultūra vide priori jāattīsta un jāļauj attīstīties latviešu nācijai un latviešu valodai. Neaizmirstot par visām šīm te nacionālām identitātēm, kas ir jau šobrīd radījušas un strādā Rīgā vai Latvijā. Un es domāju, ka priori ir jābūt ģimenēm attīstīties, ģimenēm izpausties, jo bez cilvēkiem un bez pēctecības es nedomāju, ka kultūra ir spējīga, teiksim, kaut kā vienā punktā stagnēt, ja? Kultūrai jāattīstās, lai attīstītos ir jābūt šeit jaunajai maiņai, ir jābūt bērniem, kuri ir aizgājuši vai no sākumā savu vecāku pavadībā uz šiem te kultūras iestādēm vai kultūras objektiem, lai būtu šī te pēcticība nākamā. Tā, lūdzu.
Jaunbergi. Lanči kungs, jums jautājums. Kā jūs personīgi izprotat jēdzienu identitāti? Ko jūs ar to saprotat? Identitāte. Jūs visu laiku viņu runājat. Identitāte. To man ir grūti šobrīd kaut kādā veidā pašsaprotamu tēzi kaut kādā veidā vēl izvērst. Identitāte, tas mēs, identitāte, tā esat jūs, identitāte var būt šīta telpa, identitāte var būt jebkas. Es tā domāju, tas mans viedoklis. Paldies. Vēl jautājumi, mums vēl ir dažas minūtes. Lūdzu, tikai stādāties priekšu. Labdien, Edgars Engīzers, vēsturnieks, arī vienādības kandidāts. Elēts mēs minējam, ka Rīgā ir šajā vāciskie, krieviski, ebreiskie, poliskie dažādi vairs. Nacionāla apvienība ļoti bieži runā par latvisku Latviju, un es saprotu, ka arī latvisku Rīgu. Es gribēju, lai jūs precizētu, kādā veidā šis latviskums tieši izpaužās, un kā jūs skaidrotu tieši šo latvisko identitāti, runājot tieši par Rīgas kultūras vidu un kultūras tāpu. Paldies! Es vēlreiz atjāpošu, ka es šeit nepapstāvu nacionālu apvienību. Es tiku uzaicināts kā eksperts. Un, protams, var runāt kā savā vārdā par latviskumu. Nu, man personīgi rodas jautājums, vai latviskums ir repa mūzika vai repa dziesmu atskaņojumi centrāla tirgu līgo dienā. Man personīgi tas izraisa diezgan pretrunīgas izjūtas. Ja man ir jāklausās nevis latviešu dziesmas, vai, bet tieši repa skaņas, kas manuprāt ir vispār priekš maniem kaut kādā veidā tomēr pretrunīgi izpausme līgo dienas noskaņās. Es nedomāju, ka ir tikai ar pievītēm jāstaigā un tikai tautas dziesmas jādzied. Tad es domāju, ka mums ir mūsu kultūrai raksturīgas izpausmes līgodienā, dziesmu svētkos, arī jebkuros citos pasākumos. Ir tāda, tomēr, kaut kādas latviskuma nacionālas iezīmes, kas ir balstīts iepriekšējās tradīcijās. Es nedomāju, ka ir jārāt nepārtraukt kaut kas jauns. Mēs varam attīstīt iepriekšējo, bet neaizmirst viņu. Jā, nu, ja vairāk jautājumu nav, tad vārds tiek dots Alberga kungam. Lūdzu. Labdien. Es saprotu, ka mēs inženieri esam vairākumā. Jā, es arī esmu inženieris, elektrosakaru inženieris, bet... Reformu partijas. Galvenokārt ir, protams, Reformu partijas kandidāts, Rīgas deputātu kandidāts. Kas man ir, teiksim, vismaz morālas tiesības tevis šeit atrasties un diskusijā par kultūru identitāti iesaistīties, tas ir mans šobrīd ideas ieņemamais amats, esmu muzeja kurators, tas ir tehnikas muzejs, jā, tas ir Latvijas dzelzceļa vēstures muzejs, bet muzejs, kuram ir, nu tā teikt, zināma loma, arī šobrīd Rīgas kultūras zīmēšu, vakar tur bija ļoti jauks koncerts, arī šodien notiek kultūras pasākums. Otrām kārtām esmu rīcinieks 5. Paudzē, un turpat netālu Klīverselā blokām Akmeņielā mans vecvectēvs, kurš ir pieminēts Augusts Deglava Rīgā, sāk tirgot grāmatas latviešu valodā, izdotas grāmatas, un arī bija viens no Rīgas latviešu biedrības bibliotēkas organizētājiem. Nu, un es tagad savu pozīciju vēlos izstāstīt konkrēti priekšvēlēšanu sakarībā, un tieši saistībā Rīgas identitāti, pirmam kārtām. Kas ir Rīga? Rīga, protams, bija arī pirms Augusta Deglava, un pirmkārtām jau Rīga ir pilsēta,
kurā satiekas daudz tirdzniecības ceļi. Rīgas ir tilts arī šobrīd starp rietumiem un austrumiem, starp ziemeļiem un dienvidiem. Un arī tad, kad Rīga būs kultūras galvaspilsēta, pie mums ietvīsies ļoti daudz viesi. Un viņu Rīgas identitāte, viņu acīs, no pirmās uzmetienismas, būs tā vieta, kurā viņi izkāps vai no lidmašīnas, vai no vilciena, vai autobusa. Un ko viņi šobrīd? Viņiem ierauga, nu varbūt ar lidostu, nav nemaz tik slikti, bet tad, kad viņi iesargās 22. Autobusā, viņi brauc tur, nu, vispār no lidostas, tas maršruts nedaudz veiksmīgāks, kad braucot uz lidostu, viņi brauc gar tām pašām šokām, un nebūt nekām skaistākajām vietām, viņi brauc ilgi, viņi brauc lēni, viņi nokļūst centrā, viņi saprot, ka te faktiski nekāda tā īpašā kārtība nav. Tas pats notiek arī citās vietās. Turisma informācijas centrs mums, piemēram, pēc dzelzceļa stacijā nav. Šobrīd no Eiropas pie mums atbraukt nevar, bet tie, kas atbrauc no kaimiņu valsts Krievijas un Baltkrievijas, un arī tādi būs, viņi pat neko nesaprot, kas te notiek, un uz kuriem viņiem iet, un ko viņiem darīt. Nekādas transporta schēmas, nekādas norāžas faktiski nekur nav. Tā mēs sagaidām šobrīd mūsu viesus, un tad to pašu jau var arī teikt par to transporta sistēmu, kur ir mums iekšā Rīgā. Arī tur mums ir ļoti daudz un dažādas problēmas. Un tā ir mūsu identitāte. Es mums pilsētas identitāte. Un tāpēc, nu, pilnīgi loģiski būtu padomāt, tomēr ir pēdējais brīdis pienācis, kā mēs varam Rīgā kaut vai arī pašā iekšā organizēt normālu transportu kustību, lai mēs nebūtu atkarīgi no laikapstākļiem, no sāles draudzuma uz ielas, no prezidenta vizītēm dažādām, un tā tālāk, un tā tālāk. Mums ir absolūti neizmantots resurss, tas ir dzelzceļš, kuru tīkla blīvums Rīgā ir lielāks nekā citās Eiropas pilsētās, ja mēs rēķinām uz iedzīvotāju skaitu, ja mēs rēķinām uz platību, tad viņš ir aptuveni tāds pats kā vairumā attīstīto, teiksim, kaut vai Vācijas pilsētu dzelzceļa tīkls. Tas būtu tas viens aspekts, kas man ir kā piedāvājums identitātes meklējumos šo te jautājumu sakārtot, nu vismaz sāksim ar to elementārāko. Otra lieta ir, te daudz, nu ne daudz, bet vairākas reizes tika pieminēt dažādu nu, problēmu ar muzejiem. Jā, Rīgas pilsētas pašvaldības pārziņā, ja nevaldos, bet precīzi izlasot informāciju mājaslapā, ir trīs muzeji. Tātad ne Kurņēsības, Rīgas vēstures un Kurņēsības muzejas nav, jo, bet nav arī daudz citu muzeju, kuri varētu būt arī no tās sfēras, kur es pārstāvu, tā ir tehnikas sfēra, jo mums faktiski Rīgā ir deficīti šādi muzeji. Šobrīd arī motormuzejs ir aizceļojis projām mums kādu laiku, mums pēc ir aizceļojis. Un mums nav ne satiknes muzejas, ne transporta muzejas, ne zinātnes muzejas. Muzeji, kuri ir ļoti daudzās pasaules valstīs un pilsētās. Nu, mēs esam diezgan nabagi šajā jomā, un tāpēc arī par tiem jaunajiem cilvēkiem, kur ir bieži vien tiek pieminēti, ka viņiem nav savu vietu, ka viņi nezin, ko darīt, klīst. Jā, mums ir problēmas arī ar viņiem tāpēc, ka mums nav vairs savu Rīgas bērnu dzelzceļu, kur tik iesaistīti simtiem jaunieši. Mums ir ļoti maz jauno tehniku, šobrīd tikai jauno tehniku centrs, kādreiz mums bija, ja nemaldos, 5 jauno tehniku stacijas, kur cilvēki tika nodarbināti. Un, nu, jaunie cilvēki, viņi atrada sev, teiksim, to darbu, to darbību, kur viņi var sevi realizēt. Ja? Šobrīd mums ir palicis ļoti maz no tā, labi, ka vēl ir palicis, bet nu, daudz kas vairs nav. Un es domāju, ka mums jādomā tieši par šo jautājumu ļoti, ļoti nopietni, kā mums organizē šo brīvā laika izklaidi. Nu, es pat nezinu, ko es vēl varētu piebilst. Šajā jautājumā es laikam esmu tā kā izlīdzis sevi. Man nav tāda varbūt liela pieredze, kā citiem runātājiem. Es godīgi sakot uzstājos pirmo vietu debatēs, bet es ceru, kad jūs man tā teikt pārāk. Nē.
nemūs atdīsiet, bet ja kurā gadījumā esam gatavs atbildes jautājumiem. Paldies. Jā, paldies Alberga kungam. Tikko atnāca izziņa, ka mūs var redzēt internetā. Tātad viss godies, atgriezinies, ka saite ir. Tā, tātad jautājumi pozīcijas precizēšanai, sapratnēji un tā tālāk. Tā, lūdzu, Daks Vidojas. Jā, man patīk iegrozās deputāta kandidāta doma tādā virzienā mazliet netradicionālā nekā parasti tā, par identitāti. Jā, bet man tā patīk, ka ir runa par satiksmi. Pats vārds satiksme satikties, vai varētu vēl pakomentēt tādā Eiropas mērogā, ka satiksmes ministrī tas ir gan arī interneta, gan fiziskā, gan informācijas plūsma, kā mēs tajā varam iekļauties, vai ir pietiekoši labi dzelzceļi, lidostas un tā tālāk, vai mēs vispār esam redzami Eiropā reāli, cik ir tās iespējas. Ja bija runa par to, nu jā, tā, Rīgas satiksmes identitāte, ko tas nozīmē? Jā, nu, protams, mēs varam runāt ļoti plašos, teiksim, virzienos, es te vairāk tieši pieskaros par Rīgas iekšējām problēmām. Ārējā problēma ir, nu, krieti vēl lielāk, es jau teicu, ka mums ir tikai austrumu virziens dzelzceļā, mums nav savienojuma ar Eiropu, ar Eiropas Savienības citām valstīm, mums nav neviena vilciena uz Lietuvu, mums nav neviena, nu, ir viens, nu, labi, trīs vilcieni uz Valgu, ja to var nosaukt par Igauniju, tad ir trīs vilcieni uz mūsu kopējo pilsētu, jā. Ar Air Baltic un lidošanām viss ir kārtībā, es domāju, jūs to visi ziniet, bet šī te dzelzceļa iztrūkums, tas nav normāls Eiropas Savienības valsts, teiksim, nu, stāvoklis, jā. Tāds mās viedoklis ir. Es nezinu, es varu garu komentēt, es domāju, šobrīd varbūt... Ir vienīgas attieksmes dzelzceļš. Šobrīd. Lūdzu. Tikai lūdzu stādīties priekšā. Mani sauc Gatis Liepiņš, esmu vienotības deputāta kandidāts un arī kultūras nozarē strādājošais. Jūs ļoti daudz minējāt par turismu un tieši par turismu, kā kultūras to pienesumu Rīgai. Kā mēs varētu palielināt tieši to turistu skaitu, kas patērē reālu kultūru, nevis braukt šeit, tā teikt, izklaidēties? Un vai arī patiesībā šī izklaidēšanās varētu būt arī kultūra? Man šķiet, es zinu par to. Nē, nu tas tāds diezgan sarežģīts jautājums šobrīd vismaz priekš manis. Jūs domājat tieši par to, kā mēs varētu tos cilvēkus pārvirzīt no tiem bāriem uz tiem muzejiem, jā? No kādā problēma, jā, mums, protams, ir ierobējās, lai varbūt tie viesi brauc varbūt vairāk no tās citas puses, bet jebkurā gadījumā tā ir ļoti liela problēma, un es, nu, neesmu aizdomājies par šīs problēmas tādu nopietnu risinājumu, bet, nu, ja ir tie kultūras piedāvājumi pietiekami daudz un dažādi, un viņi pie mums nav sevišķi dārgi, tad es domāju, tomēr ar kaut kādu reklāmu palīdzību un varbūt vairāk, varbūt mazliet ārvalstīs, ne tikai, nu, teiksim, austrumu pusē, bet arī rietumu pusē mums pareklamēties, šo te proporciju mēs varētu mainīt pa labu, bet, nu, tas katrā ziņā ir tās diezgan politisks jautājums, jā. Domāju, ka Alberga kungs atbildēs, ka vajag attīstīt dzelzceļa satiksmi. Tā, lūdzu. Cikie lūdzu, kā jūs redzat Rīgas nākotni formas evolūcijas ziņā? Tādā nozīmē, ka, nu, futurologi mēs prognozējot, kādas būs, teiksim, Ziemē Eiropas pilsētas. Tur ir kodols, ko veido debesu skrāvi. Tagad jautājumi tam, kas tika pateicis. Bet Igor, un mēs samulsim. Tas ir svarīgi, tas ir saistīts ar tehnisko, neestetisko, visiem pārējiem apstākļiem. Jā, tāda tehniskā infrastruktūra, kas tika, teiksim, nu, nosaukta kā identitāte, kādi ir attīstības trendi.
Nu labi, nē, es vienkārši sapratu, ka meita nepabeidz runāt, bet nu labi, es mēģinu. Tagad nav diskusijas, ir pozīcijas precizēšana. Jā, es te atkal, protams, šoreiz atgriežos pie tā dzelzceļa. Dzelzceļš Rīgā iekšā ir ievests, ja? Viņš tur ir, kur ir. Viņš nebūs tur daudz kur citur, jo viņam vieta jau ir specifiski iezīmēta Rīgas geogrāfijā. Un pārvedot uz šo te tieši transporta veidu lielākos pārvedājumus, mums nebūs jāveic kardināls izmaiņas dažādās citās, teiksim, infrastruktūras nu, vietās, kā ceļu paplašināšana un tā tālāk un tā tālāk. Līdz ar to, tas, kas mums patreiz ir arhitektūras ziņā, tam ir jāpaliek un centram noteikti nav jāmainās. Un es arī domāju, ka Pārdaugavas pusē tur, tomēr nedaudz ir jāskatās, kas mums tur tiek plānots tuvākajā laikā, vai tas viss ir labi. Paldies! Es Riedra, vienoties deputāta kandidāta un 30 gadu darba pieredzes pedagogs. Ja dzirdēju vārdu zinātne, ļoti aktuāls vārds. Vai jūs domājat arī Latvijā izveidot zinātnes muzeju, kāds tas ir Zviedrijā? Zviedrijā tas vienkārši izpils. Jā, arī tad. Es jums pilnīgi piekrītu, un arī Tartu viņš ir izcils, un Tartu muzejiem ir vājas lapa latviešu valodā un gidi latviešu valodā, planetārija apmeklējums latviešu valodā, tā kā kaimiņiem mums ir apsteiguši, bet ir kurā gadījumā Rīgā tāds ir nepieciešams, un es domāju, ka Rīgas pašvaldības uzdevums, nu, protams, sadarbībā ar valsts institūcijām, jo šeit varbūt ir diezgan smagi to tikai pašvaldībai pavilkt, ja, bet tāds ir jāveido. Paldies, vēl jautājumi pozīcijas precizēšanai. Lūdzu. Анусовля. Я вот уточняющий вопрос в связи с развитием железнодорожного сообщения в Риге. Мне кажется, эта идея очень симпатичная, я хотела уточнить. Перед тем, как выносить это к избирателям, задавали ли вы этот вопрос партнерам по коалиции или ну, иным партиям, которые все эти годы были у власти, зачем они разрушили разведенное железнодорожное сообщение в республике, а заодно и вагоностроительный завод, для того, чтобы изничтожить советский клуб или, может быть, какие-то другие были экономические соображения? Спасибо. Да, тогда, ну, капец, типа, демонтета, подвомью, дзелстелю инфраструктура, ган рупница, вагон бовес, ган sliežu ceļi. Nu, pirmkārt, es šiem jautājumiem esmu sekojis līdz ne tikai kā varbūt šobrīd reforma partijas pārstāvs, bet kad es biju Latvijas dzelzceļnieku biedrības priekšsēdētājs 1998. Gadā un tika slēgta dzelzceļš, vai kā es saku, kustība posmā Liepāja Vaiņoja. Es pats braucu uz to notikumu vietu, runāju gan ar iedzīvotājiem, gan toreiz ar dzelzceļa vadību Zorkevicu kungu. Un, nu, toreiz par tam pozīciju bija ļoti asa. Es to arī šo informāciju, par kāds viedoklis ir mums, Latvijas dzelzceļnieku biedrības biedriem, ir, teiksim, tā izvērs presē, kā rezultātā varbūt tas labi parāk nebeidzās, bet jebkurā gadījumā es esmu cīnījies par to, lai šie dzelzceļi netiktu slēgti, un es uzskatu, ka tā ir bijusi liela kļūda, varbūt ne pilnīgi visos gadījumos, jo dzelzceļu uzturēšana, tas ir diezgan dārgs prieks, un, protams, ka tas ir valsts budžeta līdzekļi, ja, kas tur tiek ieguldīti, ja tas dzelzceļš nebūs. Un dažās vietās tas arī varbūt tā bija, ka šie dzelzceļi, kā piemēram pēc Ventspils Liepāja, viņš bija jānojauc, jo viņš nebija ne padomi, viņš nebija ne Latvijas, ne viņš nebija ne cara laika, viņš bija vienkārši Vācu armijas otrā pasaules karā būvēts atkāpšanās, vai pēc tam savienojušies ceļš ar Ventspilu un Liepāju. Bet, teiksim, pazaudēt dzelzceļu uz Limbažiem, kur iedzīvotāji šobrīd nu, izjūt diezgan lielas satiksmes neērtības, tā, protams, bija liela kļūda attiecībā uz Rīgas vagonu rūpnīcu. Nu, tas ir šobrīd privāts uzņēmums, un man grūti kaut ko šeit pateikt, bija, cik es zinu, cerības, ja tiktu noslēgts līgums ar Spānijas piegādātāju, kurš arī diezgan lielu ražošanu izvērsta, bet nu, es negribētu komentēt šo jautājumu, par cik tas ir privātais biznes. Paldies. Jā. Man
Paldies. Nu, pats pēdējais jautājums Alberga kungam. Lūdzu. Sakiet, jūs runājāt par satiksmes transportu muzeju, ja? Cik saprotu, jūs pats darbojaties dzelzceļnieku muzejā. Vai nebūtu vienkāršāk izeja, ja jūs uztaisītu, uzņemtos iniciatīvu un uztaisītu kārtīgu patstāvību ekspozīcijas, ja jūs tā izprotat transportu muzejas, tad vai būvējam vēl vienu kārtīgu ērkā nacionālo bibliotēku. Satiksmes muzejas, tad vai vēl ēķim ir 100 miljoniem, jebkārt. Lūdzu. Jā, tas ir ļoti pareizs un pamatots jautājums. Protams, nauda vienam lieka nav, un varbūt, ka viņi arī nevajadzētu tik ļoti ieguldīt kaut kādās tādos lielos plānos, bet, kas attiecās ar Latvijas dzelzceļu muzeju, viņš ir privāts muzejs. Nu, tā mēs vismaz to šobrīd juridiski saprotam, jo viņš ir valsts akcijas sabiedrības Latvijas dzelzceļu muzejs, viņš nav valsts muzejs, ja, un līdz ar to mēs nevaram teiksim, šajā te koncerna muzejā sāk reklamēt kaut kādas citas satiksmes nozares, jo tad muzejas ir jāpārņem, varbūt nu, ministrija to nepārņems, bet jebkurā gadījumā ir jāmaina visdrīzākais īpašumtiesības, vai nu arī muzejam ir jābūt vairākiem īpašniekiem, kas, protams, nav izslēgts. Un es zinu, ka Rīgas satiksme ir izsacījusi vēlmi veidot savu muzeju. Šobrīd es saprotu, ka darbi nedaudz ir apstājušies, jo nu, tas atkal saistīts ar kaut kādām izmaksām, un mēs zinām, ka Rīgas satiksme ir problēmas jau tāpat. Nu, bet jebkurā gadījumā ar motoru muzeju šie plāni tiek veidot kopā, tā kā varbūt kaut kas ar būs, bet nu, runājot par tādiem lielākiem, tiksim, globālākiem plāniem, tad šis te zinātnes muzejs, nu, tam tomēr būtu jābūt Latvijā, jo nu, mūsu zinātne tā arī ir ar jā, ļoti lielu. Tas jau izskanīja, divreiz izskanīja, zinātnes muzeja droši vien būs Jālbergā kungs, būs Rīgas domi, kā arī diskusija dara tiek. Tā kā mums vajag virzīties nedaudz atrāk, kā man tikko pateica, tad tagad es piedāvātu iespēju diskusijas dalībniekiem vispirms rezimēt dzirdēto un tad uzdot vienu jautājumu katram no diskusijas dalībniekiem, ja ir vēlme. Ja nav vēlmes, tad var neuzdot. Lūdzu, sāksim ar Elektes kundi. Man liekas, ka mani abi kolēgi pateica divas man šeit ļoti būtas tēzes, kuras es pateikšu pēc tam, bet pirms tam īsts precizējums par laikmatīgās mākslas muzeja kolekciju, kura tika iepirkta. Ar viņu nekas jauns nav noticis, jo tā ir Nacionālā mākslas muzeja kolekcijas sastāv. Tur ir visi kārtībā, es vienkārši vai nerodzu pārpratumi, ja? Bet, man liekas, Lāčkungs pateica ļoti būties tēzi par infrastruktūru, kura ir nepieciešama. Ja man šķiet, ka Latvijas māksla šobrīd ir kā liels nobriedis cilvēks, kuru mēģina ietīstīt sen pa maz palikušās lupatiņās. Un, ja nebūtu garančais skatūs, uz kuras dziedāt vai Nelsonam, kur diriģēt, viņu nebūtu. Un tāpēc arī tas, man liekas, apdalītākā no mākslā Rīgā vai Latvijā šobrīd ir tēlotāju māksla. Tāpēc arī ir tik centrāli svarīgs tas laikmetīgās mākslas muzejs. Un otra tēze, runājot tālāk pa identitāti, jo, protams, visgrūtāk ir atbildēt uz visvienkāršākiem jautājumiem. Jā, nu kas tad ir identitāte? Bet šķiet, ka Albert Kungs iedeva vienu veidu arī kā skatīties, jo tas piemērs ar dzelzceļu ir ārkārtīgi precīzi liecina par identitāti. Kad es pirmo reizi, kad attaisīju robežu dzelz priekškars kritu, un es braucu ar prāmi uz Helsinkiem, man bija kaut kā tāda jocīga sajūta, bet Helsinki ir tik tuvu, jo man likās, ka Helsinki ir tālākā Maskva. Nu tā psiholoģiski, jā. Šis te piemērs, ka mums vēl joprojām ir sliedas savienotas, kā no cara laikiem, tā caur padomu laikiem mums nav savienojuma ar Eiropu un liecina par mūsu identitāti. Tad, kad no Rīgas nekur nevarēja aizlidot, jo negāja nevienu lidmašīnu no Maskavas varēja kaut kur tikt, tas veidoja mūsu identitāti, jo identitāti veido gan tas, kas mēs esam, gan tas, kas mēs neesam, arī tas, no kā mēs gribam norobežoties.
Mēs šeit vairāk runājām par latvisku mazākumu tautību rīku, mēs mazāk pieminam Eiropijas. Man šķiet, ka mēs esam un daudz cilvēku ir tagad krustcelēs, jo nav tā, nevar teikt, latviska un Eiropijas. Latviska Rīga ir ielaids Eiropijas. Es, man identitāte ir būt latvietē un eiropietē, tur nav pretrunas. Bet pretruna ir, es teiktu, mūsu izvēle, ja mūsu lietas vēļ uz bērdus postpadomiju, tad es teiktu, ne, mēs gribam lietas uz to eiro, mēs gribam to identitāti. Bet vēl vēlējies citāts, ja Rīga 20. Gadsimta vadošs slavenākais liberālās filozofijas pārstāvs Jesai Berlīns, mūsu novadnieks, teicis ir, tāpat kā cilvēkam vajag ēst un dzert un jumtu virs galvas, tā viņam vajag piederēt. Un cilvēka identitāte arī ir izvēle, kā mēs gribam piederēt valodai, kultūrai, vietai, reģionam. Tā ir lielā mērā cilvēka izvēle, jo cilvēks piedzimis bez identitātes. Viņam to iedod un viņš to izvēlas. Paldies un jautājumiem. Es jau pat pajautāju visu. Patāks, ko es Nē, nē, lai atbild, te patās. Nē, man nebija jautājumi, man nekāds, kas svarīgs, ka es pateicu ar kolēgi. Tad lēču punkts. Es, 3 minūtes. Es arī vienu mazu tēstu gribētu pateikt par to, kādā veidā turistus mēs varētu piesaistīt nevis krogiem, bet kultūrai. Kādu laiku esmu pētījis, cik daudz cilvēku un kāda ir apmeklētāja plūsmas dažādiem muzejiem, mākslas telpām, un gribu teikt, ka tā aina ir diezgan skumīga. Es nedomāju, ka šobrīd mākslas piedāvātās mākslas kvalitāte ir pietiekoši augsta un pietiekoši interesanta. Ja mākslas kvalitāte ir augsta, ja mākslas kvalitāte ir profesionāla, viņa ir arī tad cilvēki nāk uz šo piedāvājumu un grib redzēt, iepazīties. Bet, diemžēl, pēdējā laikā ļoti maz ir šo notikumu mākslā, kultūrā. Ir neliela aizmetnība, ir kurniecības muzejā neliels, varbūt viens pasākums vai viena izstāde ar kaut kādu starptautisku piesitienu ir bijusi Rīgas biržā, bet Rīgas mākslas telpa ir skumīga apmeklētāja, kur ir 5-10-20 apmeklētāja nedēļā. Es nedomāju, ka šāda telpa ir nepieciešama rīdziniekiem. Bet saskaroties un organizējot šīs mākslas un kultūras pasākumus un izstādes, es uzreiz varu pateikt, ka notikums maksā naudu. Lielu naudu apdrošināšana maksā ir nepieciešama šiem tiem mākslas darbiem, kurus mēs gribam ievest. Mēs varam ievest gan Tretjakova galerijus, gan Ermitāžu un tā tālāk, bet tas viss maksā lielu naudu. Rīgas pilsēta viena pati šādas līdzekļas nevar atļauties. Un valsts līmenī, diemžēl, es arī neesmu ieraudzījis šos te lielos notikumus. Protams, turisti brauc uz operu, un tas jau ir kultūra turismus. Jo opera ir pasaules līmenī, un opera ir interesanta, un par to var runāt, un par to tiešām ir interesi starptautiski. Bet, lai būtu kaut kas vairāk, ir jābūt notikumam. Lai būtu notikums, ir jābūt finansējumam. Un ja šis notikums, lai šis notikums kultūrā, mākslā rastos, ir jāsadarbojas. Es vēlreiz atkārtošu, varbūt devento reizi valstī un pašvaldībā. Jā. Paldies, Alberta kungs, jūsu pēdējais vārds. Pēdējais vārds. Es gan izmantošu iespēju pajautāt kolēģiem par vienu jautājumu. Tieši par izstāžu zālēm un par koncertzālēm, spiežot pēc tā, ka Latvijas Vēlstais vēstures muzejas patreiz ir pieprasīts gan bija katru dienu. Un tas tomēr ir muzejs, kurā ir, nu, ir labi, ka mums ir šī izstāžu zāle, vai pareizi, ka šī kāle, ko mēs varam piedāvāt, bet tas tā normāls muzeja darba ritmes, kurā mēs patreiz strādājam. Vai Rīgas domē, kā jūs domājat, nevajadzētu padomāt par šādām telpām, un kā jūs domājat, kur viņām vajadzētu būt? Es
jau minēju, un es piekrītu kolēģiem par laikmatīgās mākslas muzeju, nepiekrītu par to, ka mums nebūtu ko rādīt. Es esmu regulārs kultūra tūrists dažādās Eiropas pilsētās un milzīgās lielpilsētās. Ir reizēm tā, ka tu diezgan vientulīgi plīsti par apskot brīnišķīgām vietām. Muzeju šajos te arhīvos stāv tas, ko mēs neredzam. Un, piemēram, Elijas izstāve, tas viens Eiropas līmeņa mākslinieks, latviešu klienta, kas šobrīd ir izmeta, pārsteidzoši, patiesībā pārsteidzoši. Labi, privātais atbalsts, Majevskis, kas ir biežāk tagad izmītas, ja neesat redzējuši aizrīt, nu, satriecoši mākslu, ja labi tā ir atvesta, tā nav būsu mākslu. Bet domājot par telpām, es nepiekrītu arī, ir jābūt, piemēram, tika minēts, kāpēc netiek attīstīts Andrei Savātas, kur tiešām ielikt lielu naudu un tā tālāk. Un pats jūs minējāt pēc tam iemesli. Tāpat kā tos nabad mākslinieks, tur vienkārši patriec no turienes paaugstu no tīri. Tu nevari sadarboties, ja tev nav droši pamats, un tāpēc valstī un pilsētē kopā ir jāatrod valsti, un es piekrītu jāsadarbojas, ir jāatrod vieta, kura piederētu. Nezinu, to vēl var izdomāt, kāpā Rīgas pilsētē, un kopā veidot šo saturu. Vai tas ir priāmbuls, vai tas cits ir jādomā, kas ir labākais risinājums. Tāpēc arī tabaks fabrika vajag attīstīt, jo tabaks fabrika pieder valstī. Ja mēs tur attīstam vienu radošu centru, tur nekas nenotiks. Tur ies, kad ir jaunais Rīgas teātris, pilsētē paliks viena jauna, lielista, moderna kultūras telpēc tā, kur taisīt festivāls un neskalpo. Skaidrs, ka ir vajadzīgs tādas vietas pilsētē, un laikmetīgās mākslas muzejas, akustiskā koncerta zāle ir kongresām vietā. Tur jau projekts gan ir izstrādāts, ir, protams, prioritāte. Jā. Laiķa kungs, jūsu atbilde Elberga kunga jautājumā. Kas bija? Kā jūs uzskatāt, vai ir vajadzīgas tādas telpas, un kur viņas varētu būt? Izstādēm, koncertiem? Es vēlreiz varu atkārtot, ir jāuztais revīzija esošajā telpas apjomā. Es nedomāju, ka ir vēl kaut kādas telpas jārada, kamēr mēs neesam tikuši skaidrībā, kas mums īsti ir, kāda bagātība. Mēs redzam ļoti daudz tukšas ēkas Rīgas pilsētas centrā, Rīgas nomalēs un tā tālāk. Kamēr mēs nesaprotam, kas mums īsti ir valstī, pašvaldībai, es nedomāju, ka ir jādomā par jaunu ēku radīšanu vai pielāgošanu. Pielāgošana ir pēc tam, kad mēs esam sapratuši. Viennozīmīgi šobrīd tomēr arī jaunā bibliotēka ir tapusi. Tajā ir paredzētas daudz un dažādas interesantas telpas tieši kaimiņos. Tieši kaimiņos. Un ja šī miedarbība, kopsadarbība muzejam, bibliotekai un teritorija, kas ir blakus muzejam, ir milzīga, tur var attīstīt šo te kultūru telpu ļoti uz visām pusēm. Vēl galā tur ir arī viena no interesantākajām ēkām atrast Jelgavas staciju, tajā pašā blakus jums. Nu, ir jāattīstas tas, kas mums ir. Jā, paldies. Nu, līdz ar to tā prezentācijas daļa beidzas, un tagad nu, es dotu mikrofonu Kartunovas kundzē, es neļauju viņai uzdot savu jautājumu, jo tagad ir īsts laiks, minūtes laika uzdot jautājumu, vai izteikt kaut kādas arī polemiskas tēzes. Lūdzu, varbūt tikai vienu jautājumu. Jā, es gribēju piebilst, ka Elēta kundze ir vēl nākošā tikšanās, un laikni gribētu paaicināt, ja viņi vēl pagodinās mūsu kādā vēl līdz 1. Jūnijam vēl, ka man ļoti interesētu, ja mēs spētu to diskusiju ievirzīt, un tagad, kā bez jūsu klātbūtnes mēģināsim to, par to diskutēt, kā eiropieši mūs redz un kā šo pašu identitātes jautājumu risināt nevis Rīgas iekšienē, bet kā mums ieraudzīs 2014. Gadā un viens no jums vai cits, kurš būs mērs, vai viņš spēs kaut kā uzrunāt Eiropu un izkarot Eiropā ar kaut ko vietu, vai ar tā kā Amsterdamu ar izklaidi, vai ar kaut kādām
viens no jauniem trendiem ir kā konferenču pilsēta, kur ērti piebraukt un tā tālāk. Ja mēs spētu tādā veidā paskatīties, tas būtu ļoti auglīgi un kaut kā strateģiski vērtīgi. Bet ja jūs arī pagatavotos tādai diskusijai un jums pieņemamā laikā, mēs arī sagatavotos rūpīgāk jautājumus, un tad mēs varētu arī cilvēku aicināt daudz plašākā klāstā. Tagad pateiksim, paldies, Elerts kundze. Jā, bet es atvainojos, bet kam jāiet, jāiet, bet mums ir jābrauc pa sliedēm, es atvainojos, mums ir formāts. Lūdzu, pērti nospundi. Visi klātosieši, kuri runāja, runāja par kultūras attīstību. Un kāds rodas... Kāds rodas iespējas no šīs sarunas? Varbūt tas ir manu personīgais, es negribu apvienot, ja? Bet iespējas ir tāds, ka cilvēki atrauj priekšstats kultūrā no priekšstata cilvēks. Kas to izmanto, kas nu, darbojas tajā kultūrā. Tikko noskanēja jautājums no Alberga kunga, kur mēs to visu rādījām. Un ļoti zīmīgais atbildē Lača kunga. Daudz tūkšo telpu. Telpas būs tūkša un tūkša un tūkša un vairāk, ja mēs nedomāsim par savu demografiju, par to, kur likt savu cilvēkus. Savo iestādes, ja mēs to nedomāsim. Nav iespējams funkciju ielikt kaut kur, jebkura vieta. Tas nav iespējams, tāpēc, ka zeme dod savu ietekmi. Viena vieta šī funkcija darbosies, otra nedarbosies. Viena vieta, kas ar cilvēki būs veseli, un gudri un laimīgi, cita vieta tā nebūs. Tātad mums nepārtraukti jādomā par to, kas izmantos mūsu kultūru iestādes. Mums nedrīkst domāt atrauti. Es parādīšu vienu skici Lača kungam. Tas ir mūsu, es nepaņemu, statistiku, bet tas ir demografiska bilde, kā mēs zaudējam cilvēkus. Jautājums ir tāds, ka tas nav jautājums, tas ir vienkārši kliedziens, ka vajag domāt par to, kur mēs liekam katru eku, lai mēs ievērotu geologiskie un geofiziskie faktori. Citādāk mums nebūs labi, nestrādās labi tā funkcija, bet tas ir ļoti un ļoti svarīgi. Teiksim, kur likt stadionus, kur likt muzejus, kur likt teatri, kur likt bērnu dārzi. Somija tas jau ir, viņam ir ierobežojumi, kur ir radiācija, kur nav radiācijas, kur ir lūzumi, kur nav lūzumi. Citādāk mums būs trakums, citādāk mums būs vēži un tā tālāk. Tas viss ir bezgalīgi svarīgi. Mums nedrīkst atraut cilvēku no tās funkcijas. Es vēl vienu faktu gribu pateikt. André Sauvy, Francija. Tas ir izcils sociologs, un viņš rakstīja savu grāmatā, ka brīnumaini, kā cilvēki uzvedas, kad notika kultūra un šitas ārzemju kultūras muzejs, raudēja visa Francija, bet to, ko Francija zaudē katru dienu milzīgus cilvēkus un izmirst, neviens nav pēdējās. Mēs arī šodien arī domājam par kultūru, bet kas to kultūru veids? Jā. Nu, es pazīstu Kartunovas kundzes pozīciju, tātad varbūt formulēt jautājumu, kā šeit izskanēja viens
pilsētas vidas interpretācija, kā tā, tas ir kultūras objektu kopums. Bet Kartunovas kundze interpretē pilsētas un vispār vidi kā dabisko fonu, kur ir pazemes geoloģiski stravojumi, kurus viņa pēta, radiācija, tātad cik tālu plānojot, teiksim, kultūras objektus, dzemdību namus un tā tālāk dzīvojamus guļamrajonus pilsētā, vai ņemt vērā to pirmo vidi, to dabisko. Lūdzu, kas grib sākt? Nu, vienotībai te tādas komandas sastāvā maiņa, teiksim, mačā. Jā, lūdzu. Bet stādāties priekšā, lai cilvēku, lai tur translācija, kas vero un saproti, kas runās. Vienotības kandidāts Gundis Stirna jautājums bija par to, kā ievērtēt vides eksāmenu. Cik tālu Rīgas domē vajag ņemt vērā? Es teikšu tā, ka es pēdējais raksts, ko es lasīju par šo tēmu, bija tieši tāds, ka Eiropas komisija ieņēmums pavisam nesen tā saucamo zaļās infrastruktūras stratēģiju. Neesmu iepazinies detaļās ar šo lietu, bet man liekas ar Kartunovas kundzi sadzirdēt Eiropā. Kartunovas kundzi sadzirdēt Eiropā, jo Eiropas komisija pieņēmusi ir nu pat nesen. Tā saucamo zaļās infrastruktūras stratēģija, kas tieši to saka, ka ir jārēķinās ar to dabas pamatnību, ka nedrīkst ignorēt dabas, teiksim, struktūras, nu, attīstot būvēju pilsētu. Jā, Lāčo kungs, Alberga kungs, jūsu replikas? Es gribu pateikt, ka pēdējā laikā ir uzlabojumi krietni. Jā, dzendību namu uzbūvēja blakus tabaks fabrikai, un tad man liekas, tas ir nedaudz dīvaini. Par laimu šis padomu atvērums ir veiksmīgi beidzies, un tabaks fabrika vairs nestrādā, un dzemdību nams var, nu, šobrīd atrodas daudz maz tajā vietā, kur viņš varētu atrasties, ja, jo apkārtējā teritorija šobrīd vairs netiek piesmīgināt ar tabaks domiem un smakām, kas tur nepārtraukti bija. Es nedomāju, ka tur, kur šobrīd ķīmiskos kravas pārkravas, ka tur ir jāveido kaut kādi kultūras objekti, kundziņas zala. Es domāju, rūpniecības zonas ir rūpniecības zonas un pilsētas centrs un apkaimi centri ir tā vieta, kur šo kultūru ir jāpiedāvā cilvēkiem. Jā, Alberga kungs. Es drīkstu, lai jūs man vēlreiz šo jautājumu precīzāk pateikt. Tātad, lielā mērā vajag ņemt vērā Rīgas domai, plānojot vienu vai otru objektu, arī kultūras objektus, ņemt vērā pazemes stravojumus, radiācijas fonus, arī dzelzceļa tuvumu. Protams, es saprotu, jā. Tik cik tas ir zinātniski pamatots, tik tas noteikti ir jāņem vērā. Ja mēs runājam par kaut kādām tādām parapsiholoģiskām parādībām, tas nav, ne? Es gribu... Jā, tad varbūt tās šoreiz liksim mierā, ja? Dzelzceļa stāv ļoti pareizi. Jā. Paldies, tad mēs varam pareizi arī to visu darīt, nekalcoties iekšā dzelzceļos. Un es domāju, ievērojot visas tās normas, un kuras šobrīd arī pietiekoši stingrus, lai mēs, ja mēs kaut ko būvējam, lai mēs būvētu pareizi. Jā. Paldies. Un es neļauju uzdot futuroloģisko jautājumu Ilze Jambergai. Tagad es dodu viņai mikrofonu, ne? Nē, tad dodu Lūdzu. Jā. Es uzdošu jautājumu par to, par ko, kas caustrāvo visu šo diskusiju, par nu, tāds saimniecības jautājums par kultūras finansējumu. Mēs visi zinām, ka kultūras iestādes ēkas atrodas, nu viņam jāatrodas pieejamās attālumos, mēs jau par to vienojāmies. Viņam ir bieži vien atrodas skaistās vēsturiskās ēkās. Un viņas muzeji, arkīvi, bibliotekas un tā tālāk aizņem diezgan mākslas galerijas diezgan lielas teritorijas, kuras nekādī citādīgi nevar izmantot ēkas. Un mēs arī zinām to, ka visām šīm ēkām ir jāmaksā diezgan ievērojams, nekustamā īpaša nodoms sevi šī Rīgā. Un tas ir tas,
ka tad valsts vai kas cits piešķir šīm te visam finansējumu, tas sastāda diezgan lielu daļu un vispār dod maldīgu priekšstatu par finansējumu kultūrai kopumā, ka tas ir it kā ļoti liels. Kā mēs varētu varbūt šo situāciju risināt, ka sabiedrība tiek maldināta par lielu kultūras finansējumu? Ko var ieguldīt Rīgas domē no savas puses? Par to ir jautājums. Lūdzu, nu, sāksim ar Lāčiku. Nodokļu politika ir protams, nekustamo īpašumu nodokļu politika. Tas gandrīz ir vienīgais instruments, kādā veidā Rīgas pašvaldība varētu nākt pretī šo ēku uzturēšanā. Un, protams, es nedomāju, ka pilnībā jāatbrīvo no nodokļu nekustamais īpašums. Bet nodokļu atlaides valstiski nozīmīgiem kultūras objektiem noteikti ir jāizskata, un viņu piešķiršana arī jāizvērtē. Es paskatītos lietu pilnīgi citādā. Protams, ir nodokļu atlaides, ir kultūras objekti, bet tad jautājums ir tā kultūra, vai, teiksim, attīstība, kas viņu ģenerē, kas veidos, vai ir tā, kā mēs esam šobrīd klišejiski iedomājušies, uztaisīsim infrastruktūru, sanāks ģeniāli radoši jaunieši, uztaisīs dažādas jaukas idejas, no šīm idejām radīsies uzņēmumi. Parasti tā nenotiek, un tā tiešākā veidā ir reāla pārinvestēšanās vai patiesībā bieži vien naudas iztērēšana. Tā problēma patiesībā nav visas tik daudz naudas trūkumā, cik birokrātijā un ierobežojumos, jo, ja mēs zinām, teiksim, mums pieteguši daudz talantu, tā pati VEFA radošais kvartāls un viens otrs cits, teiksim, mieri un līdzīgie. Ja mēs viņiem dotu lielāku brīvību un iespēju izpausties, tad domāju, ka mēs ietaupītu pirmkārt budžetu līdzekļus un mēs atrastu un konsultētu daudz lielāku kultūras pienesumu. Nu, cik es zinu, tad muzejiem, jūs man dzirdat, jā, tad muzejiem nekustamē īpašuma nodoklis nav jāmaksā. Nu jā, arhīvam ir jāmaksā. Tas gan fakts, jā, bet tieši muzejiem, jā, nu... Jā, bet ja tā plašāk paši, tad ir valsts finansējums, ir pašvaldības muzejiem, kultūras objektiem. Kad ir jābūt stratēģija? Paplašināt valstisko daļu vai pašvaldību? Jā, ir vēl trešais ceļš. Vismaz uz dažiem muzejiem tas noteikti attiecās. Tas pats, ko mēs te par zinātnes muzeju sākām runāt. Nu, ir mūsu arī tādas organizācijas kā Telekoms, Latvijas mobilais telefons, kuriem ir diezgan liela peļņa. Es domāju, ka viņi arī vismaz šādus muzejus viennozīmīgi var ņemt savā paspārnē, kā tas ir dzelzceļa gadījumā, kā tas ir motoru muzeja gadījumā, kā tas ir CSDD pārziņā, bet runājot tieši par valstu un pašvaldību, ja, tad viennozīmīgi ir lielāks, teiksim, saistības jāuzņemās pašvaldībā, jo ja Rīgā pašvaldība uztur trīs muzejus, tad es nezinu precīzi, cik Daugavpilī, bet es zinu, ka ļoti mikroskopisks pašvaldības visas gandrīz uztur savus novadpētniecības muzejus, kas proporcionāli, protams, daudz vairāk nekā Rīga šobrīd dara. Paldies! Vēl holeriskie jautājumi, kaut kādas kritiskie izteikumi. Lūdzu. Endvars Engīzars vēlreiz. Es gribēju, varbūt tās nedaudz ilgāk kā vienu minūti, es baidos vienkārši, varbūt divas. Bet pamatā mēs sanācām uz diskusiju par kultūru un identitāti, un lielā mērā tas, kas gribēja izdarīt, ir savā kopā tās lietas, kas ir izskanējušas, jo šobrīd mums pie diskusiju galda ir trīs inženieri arhitekti, kas ļoti interesanti iezīmē tieši šo kultūras izpratni, jo uzreiz piepildīšu, ka vārnam kultūra ir mēs 400 definīcijas, un lielā mērā tas arī sastāvās problēmas, runājot par kultūru, identitāti, kurš katrs no mums viņu saprot. Bet pašā sākumā Daldarkungs minēja par kultūru, runāja par profesionālo kultūru, ko var saprast. Eldarts kundze runāja par kultūru, runājot vairāk par kultūras mantojumu, ņemot vairāk šo vācisko, polisko, ebrejisko, krievisko un tam un līdzīgi.
kas arī ir šīs kultūras sastāvdaļa. Savukārt, Lāčkungs minēja kultūru, vairāk runājot par kultūras infrastruktūru, ēkām, kurās kultūra notiek, vai ar kurām viņi ir saistīti. Par to varbūt esmu neliels komentārs. Paši šobrīd mēs atrodamies vienā brīnišķīgā izstāžu zālē, kuras telpas ir iekārtotas tirdzniecības centrā, un tieši tādās pašās telpās stāv zemāk un stāv augstāk ar kurti veikalu, alkohola veikalu, kafejnīcas. Attiecīgi, mans viedoklis, ka ne jau telpas veido šo kultūru, bet tas kā tā veidā mēs tiek piepildīts. Savukārt, Algar kungs minēja ļoti interesantu šo kultūras dimensiju, kas ir ikdienas kultūra, satiksme, ēkas, atkritumu izviršana, tradīcijas, savstarpējā komunikācija. Rīgā atsevišķās vietās varbūt es varu lietot šo neakadēmisko terminu barbeks, kas viennozīmīgi arī atstāja ietekmi uz mūsu kultūru, uz mūsu identitāti, kas varbūt es nav nošķirama viens no otru. Varbūt tas mans aicinājums visiem kandidātiem uz Rīgas pašvaldību, šeit viņi ir apulcējušies diezgan daudz, ir tieši atcerēties to, ka kultūra ir tik visaptveroši jēdziens, ka mēs nevaram runāt tikai par augsto kultūru, kas notiek mākslas akadēmijā, izstāžu zālēs, uz operas vai teātra skatuves, bet atcerēties arī par ielu kultūru, par ikdienišķo kultūru performansi, kur viena daļa no cilvēkiem uzskata, ak Dievs, kas tāds vispār varētu būt, ka jaunieši tur iznikalnā sapulcējās un dažādas nesaprotamas lietas, bet tā ir viņa kultūra sastāvdaļa. Tieši tāpatās, kā veids, kā tā veidā mēs veidojam savstarpējās attiecības ar kaimiņiem. Arī tas ir mūsu identitātes sastāvdaļa. Diskusijas dalībniekiem kaut kādu impulsu. Un šis impuls ir tieši atgriezties pie kultūras, saprast to viņas plašumu, kāds viņš ir, jo es pieņemu, ka vismaz daļa un klātesošie arī diskusijas dalībnieki noteikti darbosies Rīgas pašvaldībā. Un šis aicinājums ir atcerēties arī par to kultūru, kas norit ārpus šīs infrastruktūras, kas dabiski rodas dēļ tam, ka jauniem cilvēkiem, kultūrāliem cilvēkiem ir šī enerģija, ko viņi grib realizēt katru savā veidā. Un tas tieši ir tā kultūra, kas rada Rīgas pilsētas identitāti, ar ko mēs arī esam pazīstami un ar ko mēs būsim, es esmu kāds pazīstami turpmāk. Nu, tātad memento kultūra, bet lūdzu jautājumi vai repliku, uz kuru var atbildēt diskusijas dalībnieki. Jā, jūs tā paplašinājāt no kultūras iezīmes ir lieliski, bet tas, ko es samanīju visā. Bet kas to saka, lai vienkārši cilvēki saprot? Kinopestivāls Baltijas bērni. Un vārds un uzmanības. Atnākas ir ieva. Jā, paldies. Es gribētu noliet konkrētības. Mums visiem vajadzētu atcerēties, ka mēs esam ne tikai Latvija, ne tikai Eiropas vienotā telpa, bet arī vienotā Baltijas valstī. Palūkojieties uz Lietu un Igauniju. Kā tur tiek risināti tie paši dzelzceļa jautājumi jums to ir? Kas notiek ar kino? Tā ir viena joma, kas ļoti precīzi atspoguļo gan kultūras identitāti, gan kultūra vidi, kaut kāds jūtīgs process, kas notiek. Ja? Vienlaikus atspoguļo un vienlaikus rādā. Mēs pamanījāmies nogalināt vienu kultūras ikonu Latvijā, kas bija Kinopestivāls no Sarsenās. Noērst ir palikusi tikai Baltijas bērni. Tā ir brīnišķīga platforma, vēl vienīgā, kur pašlaik uzrunā arī latviešu režisori, kur var redzēt savietojumā, kā izskatās latviešu kultūra radītājs, iepratī Eiropas kultūra radītājiem, iepratī pasaules kultūra radītājiem. Tas ir tāds brīnišķīgs salīdzinājuma iespēja. Tas ir neticami, ka Rīgas pilsēta valsts ļāva noiet arsenālu. Skaidrs, ja? Kā? Vai ir tieksme atjaunot arsenālu, atjaunot kaut ko līdzīgu, vai kaut ko citu? Nē, vienkārši es formulēju šo jautājumu, Igors Patoļins, pamatojot uz jūsu, teiksim, jāsāp. Lūdzu.
Es nedaudz gribētu šo jautājumu paplašināt. Kultūra, protams, ir ne tikai ēkas, infrastruktūra, cilvēki un tā tālāk, ir dažādi kultūras iedzīvi, kā jau teicu. Viens no ir arī saskarsmes kultūra, miedarbības kultūra, kopdarbības kultūra un tā tālāk. Par Arsenālu gribu pateikt, jūs pārstāvat Baltijas Pērli. Arsenāli. Jā, nu, es gribu pateikt, kāpēc viens no iemesliem, kāpēc Arsenāls nomira. Varu pateikt, ka vienā un tajā pašā laikā, ja tiek divi šie kino festivāli rīkot, tad, protams, izdzīvo stiprākais un naudīgākais. Un, diemžēl, ka pēdējā gadā vai priekšpēdējā gadā viņi tika rīkoti praktiski vienā un tajā pašā laikā. Tas ir konkurences un izdzīvošanas jautājums. Tā bija Lāča kunga atbilde. Lūdzu, jums ir? Man nav feiko komentē. Jā. Es tikai gribētu pateikt, ka mēs ļoti gribētu tā kā Arsenāls Elsveļ muzejā redzēt. Jā, jo... Tieši tā. Paldies. Jā. Nu, jūs atbildes dirdēt, bet tad, tā kā mūsu diskusija tuvojas beigām, es gribētu ne kā vadītājiem, bet kā arī cilvēkam, kas seš. Šeit pajautāt jautājumu, uzdot jautājumu, kurš tik tiešām mani uztrauc, nu nezinu, pēdējus kaut kur 10 gadus. Un tāpēc mēs ar Dagi Vidulē šeit izveidojam Happy Art Euroklubu, kur pulcējamies tur katru sestdienu. Jautājums ir šāds. Principā par to runāja Gardaks, gan Elertes kundze pieminēja, arī diskusijas dalībnieki pieminēja, Rīgu kā Eiropas galvaspilsētu, jautājums ir šāds. Un es uzreiz gribu pateikt, ka man nav atbildes uz šo jautājumu, bet es pamēģināšu dalīties ar jums ar savu nezināšanu. Tātad, kas ir Eiropas domāšana, kura valda tagadējo pasauli? Jo mūsdienu pasauli valda Eiropas tehnoloģijas pa mobiliem tālruniem, Eiropas tehnoloģijas prāta, teiksim, produkts runa gan Obama, gan Putins, gan Al-Qaida, taisot sprādzienus. Tātad Eiropa ir uzvarējuši Eiropas dzelzceļš, Eiropas lidmašīnas un tā tālāk, bet kas ir Eiropas domāšana? Vai tā ir universālā formula, kurā sākas ar Sokrātu, Platonu, Aristoteli, un nu, līdz mūsdienām šis trends, vai ir arī latviska, krieviska un tā tālāk domāšana, ka īpašais domāšanas pasaules uztveres stils. Un ja varbūt gan tas, tad kādas ir proporcijas. Un, nu, man šķiet, ka no tā, kā mēs atbildam uz šo jautājumu, tad tā ir arī reize atbilde uz jautājumu, kas ir Rīga un Rīgas identitāte. Bet par to, kā jūs, kā mēs domājam? Tāds ļoti vienkārši jautājums. Jā. Nu, jautājums, ja to zinu, un kam gan atbildes, laikam nav pārāk vienkārši. Nu, tas ir tāds dzeļa filozofisks jautājums, nu, kā var būt kaut kāda Eiropas domāšana vai amerikāņu domāšana. Nu, var, protams, būt, bet es domāju, ka mums jāsāk jau vispirms ir ar individu, ar to, ko viņš pats domā. Otrais, tomēr, varbūt kaut kur aprobežinos, nu, mēs varam nācijas domāšanu. Un es domāju, ka latviešu nācijas domāšana, vai viņi ir vairāk tā kā eiropeiski, vai tā kā uz austrumiem vērsti. Es domāju, ka kā jau es pašā sākumā teicu, mēs esam tilts, un mums nebūs nekad varbūt tīrā eiropeiskā domāšana, un es domāju, ka mums arī nebūs nekad austrumnieciskā domāšana, bet šo te domāšanu sauda bija kaut kāda sintēze, tā gan mums piemīt. Un es to jūtu gan savos personīgajos kontaktos, ar dzelse kolēģiem, gan rietumos, gan austrumos, ka es tagad domāju nedaudz pa vītu. Un tas ir iespējams. Bet tā ir arī ļoti liela priekšrocība, jo es ļoti labi saprotu gan austrumus, gan rietumus. Bet viņi viens ar otru nesaprotās. Nu, vismaz tādā
domu līmenī. Es jau nesaku standartizēt jau ar visu, ja, to sliežu platumu vai kaut kāds elements, radiofrekvences un tā tālāk, bet tieši domāšanas veidā tas ir ļoti jūtams. Paldies. Paldies. Man nāk prātā viens cits atradums nesens lasīju. Visas valodas Eirāzijā ir radušās no vienas valodas. Sāksim ar to, tā domāšana, mēs domājam valodā, ne? Nav tik ļoti atšķirīga, un bild robežas patiesībā diezgan aprobežot no vienas puses. Tas, laikam, būtu tas jautājums par to, par tām robežām. Man bija vēl viena otra doma, bet viņa man izskrēja, nu, par tārā, laikam uz to šlāčkumu, varu sacerēties. Jautājums, kas ir eiropeiskā domāšana. Mana domāšana ir eiropeiskā, jūsu domāšana ir eiropeiskā. Jo mēs saprotamies Eiropā, es jau identificēju, kā eiropieti, un ne no austrumiem, ne no rietumiem, ne no ziemeļiem, ne no dienvidiem, vienkārši kā eiropieti. Un šīta domāšana saknojās un izriet no manu senču pieredzes, manu senču domāšanas un manu bērnu audzināšanas un viņa domāšanas. Tātad šīta pēctecība šajā, teiksim, kultūra telpā, šī ir, manuprāt, eiropeiskā domāšana. Jā, paldies. Laiča kungs. Tikko noformulēju tādu lielisko maksimu, kur esmu es, tur ir Eiropā. Paldies! Diemžēl mūsu laiks ir beidzies. Paldies visiem, kas vēroja mums internetā, online režīmā. Par to, kur šīs ieraks paradīsies, tikko tulīt Daģis pateiks, bet es ļoti pateicos gan diskusijas pamatdalībniekiem, no es ceru nākamajiem Rīgas domes politiķiem, gan ekspertiem, gan faniem, un es gribu pateikt, ka šos jautājumus mēs apspriedīsim turpmāk arī šeit, Happy Art Euro klubā, gan politisko debašu režīmā, gan ierastā klubā kārtībā. Šo sestdien pulksten trijos būs akls buratājs, fotogrāfs, biznes treneris, izcils cilvēks no Jekaterinburgas Oleks Kalpašnikovs, kurš runās par universālajiem pilsētvidē un kā cilvēki ar īpašām fiziskām īpatnībām, kādu ieguldījumu viņi var dot Eiropas nākotnē. Tāda ir pieteikta tēma, pēc tam pulksten septiņos trīs braļos, būs lieliska izstāde Rīga pirms biskapa Alberta, muzeju nakts, tātad sestdiena kluba ļoti plaša programma, tad otrdien pulksten piecos tepatās Rīgas pedagoģiskais klubs, trešdien pulksten piecos Rihardam Wagneram aprīt 200 gadi. Nu, šeit arī runāsim par Wagneru, būs izstāde, būs mūzika, Eiropas identitāte, Rihards Wagners Rīga ir daļa no tās. Liels paldies panākumus turpmākajā kampaņā. Liels paldies. Dagis, kur varēs redzēt šo ierakstu? Kāds grib atstāt e-mailu, tad mēs parādīsim. Ja mēs neesam draugos Facebookā vai draugos, tad mēs varam izsūtīt pa e-mailiem informāciju, kādas ir aktualitātes. Bet cik draugi ieraudzīs šo, nu, šo momentu, divu stundu diskusiju? Izsūtīsim Facebookā, mums ir 5000 draugi, Twitterā 3,5 un draugos 3,5 un Googleē vēl kādi 10-12 tūkstoši. Mēs izsūtīsim tādu ierakstu daidžestu atrepējumu. Jā, bet tad bija tikai sākums diskusija par to, kas ir Rīga, kas esam mēs. Bet tagad mēs to diskusiju turpināsim pie glāzēm, uzkodām, vinogām. Rīga, ka nekāds nebūs gatava. Paldies! Thank you.
Thank you.
kādā tev ir ierakstīt? Thank you.
Tā.